Čau visiem, atrodamies Rīmī Gardēžu virtuvē un šodien parunāsim par uzturu piramīdu vai arī par kaut ko citu. Mans vārds ir Normunds, šī ir Olga, viņa fantastiski visu zina par katru no šiem dārziņiem, katru graudaugu un pat pa ūdeni viņa zina ļoti, ļoti daudz. Ko šodien iemācīsimies? Šodien mēs iemācīsimies par uzturvielām. Kas tie tādi ir? Kas ir uzturvielas? Jā, ko ar to visu jādara? Mums ir trīs galvenās uzturvielas. Stāsti. Okhidrāti, kas būtu, piemēram, kartupeļos, makaronos, maizē, griķos. Ko tie okhidrāti mums dod? Enerģiju. Mēs apēdam un varam skriet, darboties, domāt, visu kaut ko darīt īstenībā. Tātad tas ir tas, kas ir mūsu uzturu piramīdes pats pamats, izņemot ūdeni. Jā, tas ir tas, tā. Kas dod mums enerģiju. Jā. Ēdīsim to. Varēsim un skriesim, darbosimies, jā, un mums būs daudz, daudz enerģijas. Maratonu varēsim noskriet? Arī tajā skaitā. Ok, tālāk. Tad mums ir tie dārziņi, tad mums ir augliešu ogas. Īstenībā tur arī ir tie paši okhidrāti. Bet mazākās dalās. Bet tur noteikti ir ļoti maz okhidrāti, un tur ir cita veida okhidrāti. Jep, es domāju, kāds varbūt dzirdēja tāds vārds šķiedrvielas. Tas, kas šķeļās. Šķeļās ļoti ilgi, lēni, un tad attiecīgi tas ir tas labais tajos dārziņos, saknēs un graudaugos arī tai skaitā. Un tas arī mums ir ļoti, ļoti nepieciešams. Un tad? Tad ir biezpiens. Jā. Piena produkti, jo šodien mēs gatavojam biezpienu plācenīšu. Kolosāli. Un tas arī ir? Kāda uzturviela? Nē, tur nav. Tas nav okhidrāts? Okhidrāts tas nav. Tur kas tas ir? Tur ir olbaltumvielas. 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 Tāpēc, ka viņas ir baltas? Nē. Bet man vienmēr liekas, ka olbaltumvielas liekas, ka ir ola un baltums. Jā. Tāds varētu būt? Jā, tev ir taisnība istenībā, jo olas tās arī biezpienu plācenīšos. Olas sastāvā mums būs, kas tur ir istenībā dzeltenums, un tur ir baltums. Jā, tieši loģiski. Tā, baltums, olbaltumviela. No tā arī tas vārds radies attiecīgi. Priekš kam tās olbaltumvielas mums ir vajadzīgas, īstenībā, ja katra šūna mūsu organismā sastāv no olbaltumvielām, siekalas, āda, siekalas, muskuļi, jā, visur ir olbaltumvielas īstenībā. Un attiecīgi, ja mēs, piemēram, olbaltumvielas pamaz uzņemam mūsu uzturā, tad mēs esam tādi vārgi, novājējuši, tad attiecīgi mums ir sliktāka imunitāte, un imunitāte, tas ir ļoti svarīgi mūsdienās. Tālūk, līdz ar to, ko mums ir jāēd, lai uzņemtu tās olbaltumvielas? Biezpiens. Biezpiens, kā tu jau minēji. Olas. Olas. Kefīrs arī satur olbaltumvielas, piens satur olbaltumvielas, zivis arī satur olbaltumvielas, un tie cilvēki, kas negrib lietot uzturā, piemēram, gaļu, kur arī ir olbaltumvielas, var lietot zivi. Un tie cilvēki, kas negrib lietot ne olas, ne biezpienu, ne zivi un ne gaļu, var lietot ko? Var lietot pupiņas, ļoti var labi. Lietot riekstus, garšīgi, sēklas, ideāli. Turku zirņu, cukuru. Soju. Istenībā, nē. Nē, okay. Nē. Sulu? Nē, tur mums arī ir okhidrāti, bet tie ir tie ātri okhidrāti, ko mēs apēdam un jau mutes dobumā tas cukurs nonāk asinīs. Un tad mums ir tik daudz enerģijas, ka mamma nevar mums likt aiziet gulēt, mācīties un vispār, jo tad tā enerģija vienkārši plūst. Uz vakaru ne, bet no rīta? Var arī pa dienu kaut kur, ne tikai no rīta, bet svarīgi sekot līdz tam, cik daudz mēs tos cukurus apēdam. Tātad šodien par olbaltumvielām. Es ņemu biezpienu, ņemu olas, man vajadzēs miltus. Ņem, tur mums būs okhidrāti. Kādus miltus tu izmantosi? Es izmantoju kviešu miltus, bet es zinu no tevis teiktā, ka drīkst izmantot principā jebkurus citus miltus. Un šī receptē to arī var darīt, tikai jāskatās ir tā gatavošanas veids nedaudz būs savādāks. Jā, man piemēram patīk gatavot biezpienu plācenīšus ar auzu miltiem. Auzu miltiem? Mhm, jo tur ir vairāk šķiedrvielu. Jā. Tas ir tas vārds, ko mēs šodien uzzinājām. Šķiedrvielas. Šķiedrvielas, tieši tā. Šķiedras vielas. Ko tā šķiedrvielas dara? Bremzē. Interesanti. Okhidrātu uzsūkšanos. Bet vai vajag bremzēt, vai labāk nevajag bremzēt? Atkarīgs no tā, kādā brīdī mēs to ēdam īstenībā. Ja mēs apēdam un skrienam, tad nevajag bremzēt. Ja mēs
No rīta pārēdam brokastis, un tad mēs gribam mācīties 3-4 stundas, nevis gulēt. 6 stundas pieņemsim mācīties. Tad mums ir jāizvēlas tos graudu augus, to, piemēram, pilngraudu miltus. Pieņemsim, te tu ir pilngraudu milti, kas jā, būtu labāki. Jā, nu pieņemsim, kad viņi ir pilngraudu milti. Viņi būtu tad brūnāki. Man nepatīk krāsa. Tas ir labi? Es kā pavārs... Droši vien no pavāra viedokļa tas nav labi, bet no uzturas speciālista viedokļa. Ja jums ir iespēja izmantot pilngraudu miltus, cerot, ka jums tāda tikai vien mājās ir. Tā, nu šī recepte es izmantošu arī taukvielas, un tā var būt olīveļa, light vai arī tas var būt sviests. Jā, sviests man ir jau tur. Es varu izmantot arī jebkādu citu. Kā tas viss kopā sasaucās no uzturu speciālista viedokļa? Ļoti labi, jo īstenībā tauki ir arī viena vitāli svarīga uzturviela. Jāzina, man liekas, meitenes ir tīpaši bieži vien, nu tā kā, ai, nē, es tur taukus nelietoju, ierobežoju, tā, bet īstenībā tā ir ļoti liela kļūda. Tā kā meitenes, ja mēs gribam smuku ādu, smukus matus, vispār izskatīties mūžīgi jaunas un skaistas, tad attiec, un puiši arī, tad attiecīgi atceramies par olīveļu, par dažādām augu eļļām, piemēram, saulesputu, rāpšu, vinokauliņu eļļa, valriekstu eļļa, īstenībā ir kolosāls ķīmiskais sastāvs, un priekš kam tie tauki ir vajadzīgi? Lai vēdā savu? Ne tikai. Nē, īstenībā tam, lai arī pasargātu mūsu imunitāti. Īstenībā tauki arī kalpo kā mehāniska aizsardzība mūsu organismā ap nierēm. Zini, kur ir nieras? Jā. Šitam te, jā, kurs viss nevar. Tad attiecīgi, tur ir tāda tauku kapsuliņa. Jā. Ap acīm arī ir tāda māza tauku kārtiņa, kas arī pasargā mūsu acitiņas. Okay. Tālūk, tā bet kā ja es daudz viņu dzeršu, tad man... Būs zacīm tauki. Nē, tā nebūs. Okay. Ko vēl mēs šī receptē, protams, paņemsim ir ogas. Suprīgi. Svaigas ogas vai arī saldētas ogas. Un no tām svaigām vai saldētām ogām mēs uztaisīsim ātru pagatavojamu tādu tā kā ievārīmu, mēs varētu teikt, labāk mērcīti. Jā, protams, daudz labāk svaigā veidā izmantotās odziņas, vai ne, jo tad tur būs vairāk vitamīnu, minerālu vielu. Jā, jo bet termiskās apstrādes... Bet kā tas izskatīsies? Superīgi, mēs vienkārši tā uzliksim tās odziņas un apēdīsim. Par to es padomāšu. Tātad mums būs brīnišķīgi biespiem plācenīši no ļoti minimāli daudz produktiem. Jūs redzat, ka te ir principā biespiens ola, mums ir ogas, milti un eļa, un tas viss kopā ir garšīgi. Un ja Olga saka, ka tas ir arī veselīgi, tad es domāju, kāpēc to nepagatavot, bet mēs mācīsimies to gatavot. Jā, ķeramies pie lietas. Jā. Kādu biespienu tu izmanto? 9%. Kāpēc? Man liekas, viņš garšīgāks, tā nav? Nē, nav. Bet 0,5% biespiens, manuprāt, viņš ir tāds tā kā nepārāk garšīgs. Kāpēc tad tev šķiet, man būtu jāņem otrs? Tāpēc, kā tur ir piesātinātās taukskāpes. Piesātinātās taukskāpes iet tie sliktie tauki, ja? Kas īstenībā mūsu veselībai nenāk par labu. Ja vien mēs to sēdam par daudz, bet mēs to parasti arī daram, mēs sēdam par daudz. Līdz ar to es tomēr ieteiktu visiem skatītājiem izvēlēties vai pieder biespienu, jo īstenībā es neteiktu, ka tas būtiski maina garšu. Diemžēl normāls. Bet uzturvērtību gan. Bet tur olbaltuma vielas ir tieši tik pat daudz, cik 9%? Nē, vai piena biespiena ir pat vairāk. Un tas ir labi? Tas ir labi. Tas ir labi. Tieši tā. Liekam 300 gramus biespienu, vai ja jūs ņemat mazās paciņas, tie būs 320 grami. Tas liela neko neatšķir. Ņemam vienu olu. Ola ir L izmēra. Tas nenozīmē, ka ola ir lielāka vai mazāka. L nozīmē tilpums, olas tilpums. Tas nozīmē, viņa var būt arī īstenībā mazāka, bet smagāka. Liekam vienu olu šeit. Kā tev liekas, kas ir tas svertīgais olā? Baltums? Vai tas dzeltums? Nu, ja mēs runājam par olbaltumu vielām, tad es domāju, ka tas baltums. Mhm, bet vēl ir citas uzturvielas, vai ne? Par tām es neko nezinu. Jā, un īstenībā tas labākais arī ir tādī dzeltinumā, jo tur ir tauko šķistošie vitamīni. Keda saucās. Keda? Keda. Keda. Tev arī ir keda, vai ne? Okay. Tur ir K vitamīns, E vitamīns, D vitamīns un A vitamīns, tauko šķistošie vitamīni. Tad tur arī ir lecetīns, kas pasargā mūsu nervu šūnas, mūsu smadzenes, lai mēs būtu gudrāki, lai mums tā atmiņa būtu ilgāku laiku. Šī
Šis varbūt tad būs ļoti labs ēdiens, ja bērni pagatavos mamām, lai viņu nervi ir stipri. Jā, un bērni varētu vairāk atcerēties kaut ko, ko viņiem stāsta, mamma arī tie skaita. Ļoti labi. Runājot par recepti, tātad 300 gramu biezpienu, viena ola un divas ar pus, ēdam karotes, milti, jebkādi milti. Un to mēs visi samaisam vienkārši šādā veidā. Un mēs neliekam šeit ne cukuru, ne sāli. Pilnīgi pareizi. Jo biezpienam to nav, to nevajag. Īpaši, kad mēs viņu vēl cepsim taukvielās, tas viss vienkārši ir lieks. Mēs mācāmies vienkāršas lietas, un vienkāršas lietas ir garšīgas lietas. Un šis nu noteikti ir super, super garšīgs. Es zinu, ka ir daudz cilvēku, kas šeit pievieno vēl cepumu pulveru vai sodu, lai viņš Pufīdā nedaudz uzpūstos. Bet tas ir jūsu skatījums, ja jūs vēlaties, jūs to varat darīt. Man garšo šāda veida, jo tāpat tām biezpienas, kad izcepot, viņš kļūst silts, viņš nedaudz pats paplašās. Tāpat tām arī olas baltums vienkārši viņu rada pufīgā. Klau, ir cilvēki, kas nevar lietot, piemēram, olu. Ko tu liktu olas vietā? Šeit? Jā. Ir daudz dažādu iespēju. Var vienkārši pielikt banānu. O, es tā vakar darīju. Un tad viņas būs vēl saldākas. Un tas ir, manuprāt, vēl viens foršs. Var samalt linsēklas. Un vien teikarot linsēklas pieliks, jo linsēklas susūts visu mitrumu. Var izmantot tās čija sēklas. Zini, kas ir čija sēklas? Bet tad būs tā sajūta, ka tiem graudiņiem kaut kas tur. Bet īstenībā linsēklas, kas būtu arī Latvijas superprodukts, tur arī ir ļoti laba viena uzturviela. Jā, stāsti. Polinepiesātinātās taukskābes omega-3. Es ielieku aptuveni vienu ēdam karoti. Tas var būt vairāk vai mazāk. Šeit. Un es taisīšu vienkārši bumbiņus un ieliku šeit un apvijāšu viņus. Pa to laiku tu var paņemt mazu katliņu. Ok. Es atlubīšu, jo mēs pagatavosim to mērķi, ko Olga negribēja. Olga? Mums ir viens katliņš, tikai viens vienīgs katliņš, mēs viņu uzliekam šitajiens un ņemam saldētas ogas, šī gadījumā ķirši. Ogas var būt jebkādas, kas jums garšo, tur zemenes, avenes, mellenes. Tām nav obligāti jābūt pirktām veikalā, tās var būt no vecmāmiņas domas un dārza. Jebkādas cits. Liekam vienkārši iekšā un sākam barīt. Šī ir ļoti ātra mērce. Un ar ļoti maz sastāvdaļām. Mums vajadzīgs būs cukurs. Es lieku divas ēdam karotes, bet saprotam to no uzturu speciāla viedokļa, kad mēs to neapēdam uzreiz. Cerams. Neapēdīsim. Bet ja apēdīsim, tad tas būs atkal uz četriem cilvēkiem, jo mēs gatavojam vienmēr uz ģimeni. Pieliekam tātad divas ēdam karotes cukura un vienu ēdam karoti cieti. Varam izmantot kartupeļu vai kukurūzu cietu. Jā. Un tas arī viss mērķis gatavs. Kādu cukuru mēs izmantojam? Brūno vai balto? Man patīk baltais cukurs, jo viņš ir nedaudz saldāks. Bet kā jau Olga ir man kādreiz stāstījusi, un var arī varbūt pastāstīt arī skatītājiem, ka cukurs ir cukurs. Ka atšķirības nav nekādas. Baltais, brūnais. Divas ēdam karotes. Būs labi. Būs ļoti labi. Un vienu ēdam karoti kukurūzu vai kartupeļu cieti. Bet ja mēs to cieti neliktu klāt? Tad viņā būtu vienkārši šķidra. Mums patīk, kad tas ātrais ievārījums vai mērķis varētu teikt, viņa savalkās smuki kopā. Bet, piemēram, ja es negribētu likt kādu cieti, tad var nelikt. Tad vienkārši būtu šķidrāk, vai ne? Jā. Ok. Jā. Tātad. Es uztaisīju biezpienu plācenīšu, vienkārši bumbiņas tādas, te sataisīju un iemetu miltos. Tagad es vienkārši miltus tā apvijāju, uztaisu sev vēlamo formu, saspiežu lielumu tādu te, un plācenītes gatavs. Te jūs varat izvērsties, vai taisat resnāku, vai tievāku, apaļāku, vai četstūrēnu formai no svara. Vienkārši sataisam tādas plācenīšas, un viss būs superīgi. Līdz ko sāks burbuļot un sāks viņš iebiezināties, ņemam nost un viss ir gatavs. Sarnāts. Pastāsti, kas tanī mērcē ir tik labs, jo tur ir trīs sastāvdaļas. Vai viņi ir veselīgāk par ievārījumu klasisko vai tomēr nav? Tur noteikti ir mazāk cukurs iekšā.
bet vislabākā sastāvdaļa ir ķirši. Tur arī tās šķiedrvielas. Un, jā, es parasti visu laiku stāstu par to, ka tas tā kā bremze kalpo, kā aizskavē to ūkļrātu uzsūkšanos, bet kas ir ļoti, ļoti svarīgi un ko es gribēju arī pateikt, ka tās šķiedrvielas īstenībā arī pabaro mūsu gremošanas trakta baktērijas, kas mums tur dzīvo. Tu zinēji, ka tur tas baktērijas dzīvo vēdrā? Es to cerēju, ka tā ir, jo taču daži uzņem visādas baktēriju tabletes. Jā, un tad mums tur zarnās dzīvo baktērijas, kas arī darbojās nevis slinko. Viņi tur izstrādā visādas tur vitamīnu. Piemēram, kā vitamīnu mums sintezē mūsu baktērijas? Tā. Savienojām biezpienu, miltus, olu, bez cukuru, bez sāls. Cukurs mums ir šī mērcē, un mums ir vēl ogas. Tad mēs plācinišiem vienkārši lejam eļu, bet šeit atkal auga. Kādu domāt, vajag daudz eļas vai maz eļas, lai pagatavotu biezpienu plācinišu? Es teiktu, ka var arī vispār bez eļas. Ir īstenībā arī tāda iespēja, bet tad, kas notiks, viņš vienkārši kusīs un degs. To nevar. Šeit nevar. Ir viens variants, ko var darīt, ir ielikt cepeškrāsnī. Jā, tieši tā. Bet arī tad nebūs tik garšīgi. Šeit. Jo mēs esam arī par to, lai ir garšīgi. Vai ne? Un dažreiz īpaši, manuprāt, ir biezpiena plācinīši, tie ir, te būs viena pusotra ēdamkarota eļas uz lielas pannas, kas ir 23 cm, jūs redzat, lai saiet visi šie plācinīši viens pannas. Mēs uzsildam pannu, uzliekam eļu, kad redzam, ka eļa sāk sakarst un vienkārši staigā pa pannu, visu, tad mēs liekam plācinīšu virsū cepam pusotru minūti no katras puses, līdz viņš apbrūnījās. Biezpienu plācinīšu, kā tavā ir skatījumā, tas ir tāds brokastēdiens vai tas ir tāds pusdienas ēdiens vai tās ir vakariņas? Es teiktu, ka tas ir vairāk brokastēdiens, bet arī attiecīgi kādreiz varētu arī būt launadziņā. Pieņemsim vakariņās. Kāpēc ne? Īstenībā jau arī varētu būt, tikai ja mēs neizraucamies kaut kādu zaķi ar tādu ļoti cukurotu, tad arī nebūtu slikti, bet tomēr gribētos vakar, kā uz vakaru kaut ko tādu ar dārziņu vairāk, varbūt kādu frikadeļu zupu vai kādu sautējumu. Es vairāk to iesaku. Vai vakariņās labāk varbūt kādas salātas ēst? Nu nē, bērniem jau vajag uzņemt visas uzturvielas, tiksim, gan arī tos ogļrātus, taukvielas un obaltumvielas. Līdz ar to bērni noteikti varētu ēst arī kādus sakņu sautējumus, zupas, kur būtu iekšā kartupelīši, varētu vienkārši būt griķi ar gaļas kaut kādu mērcīt. Okay. Un salāti. Salāti vienmēr un visu. Nu re, skaties, cik smuki. Trīs sastāvdaļas un ceturtā sastāvdaļa eļļa. Jebkurš no jums var pagatavot tik brīnišķīgas biezpienu plācinīšu pats un arī padalīties ar šo recepti ar draugiem. Te nav nekā sarežģīta, ir tikai jāmāk un jāgrib to darīt, jo manuprāt, es nezinu kā tev, Olga, bet man ļoti patīk gatavot virtuvē. Tas, man liekas, ir tik interesanti savienot tās visas garšas un smaržas un vienā ēdienā un vēl iepriecināt pārējos visus. Tieši tā, jo īstenībā vislielāku baudu sagāda tas brīdis, kad tu pasniedz to ēdienu un tu redzi tās sejas, kas ēda to garšīgo, ko tu esi pagatavojis, vai ne? Un tieši tu vēl tā. Zini, ka tu neesi, tu esi pagatavojis ne tikai garšīgi, bet arī veselīgi. Dubult prieks. Tas ir tāpēc, ka tu esi šeit. Jā. es domāju, ka mājās to arī centies gatavot veselīgi. Jā, protams, ģimene ir svarīga. Tātad, mēs pagatavojam biezpienu plācinīšus, izmantojot četras sastāvdaļas. Tad, kas tās bija pa sastāvdaļām, ko tas deva mūsu organismam? Galvenā sastāvdaļa mums bija biezpiens. Biezpiens. Tur mums ir olbaltumvielas. Fantastiski. Pat cik tu paņēmi 9% tīgo, līdz ar to tur ir arī taukvielas. Taukvielas ir. Tā tur ir ola. Jā. Olā ir olbaltumvielas, tauko šķīstošie vitamīni, lecetīns, taukvielas arī nedaudz. Tad arī likām klāt miltus, kviešu miltus, jā. Tad tas ir saliktais ogļrāts. Un apcepām visu eļā. Jā, un tagad, saprotot to vienkāršā valodā, ko mēs no šī brīnišķīgā un tiešām garšīgā ēdiena iegūsim? Enerģiju? Enerģiju, spēku, imunitāti. Visu, ko vien var vēlēties. Es domāju, smaidu un laipnus vecākus.
Tā ka dalieties ar šo recepti ar saviem draugiem, dalieties ar mums, parādiet, kā jums ir izdevies šis brīnišķīgais ēdiens un esiet smaidīgi, esiet veseli un galvenais iepriecināt savus vecākus ar tik garšīgām brokastīm. Jo es Olgai pagatavoju tādas. Oh,